Re, viss ēters ir te! Un šobrīd turpināsim ar kādu stāstu par mūsu tautiešiem, kas nevis grib ceļot no Latvijas uz ārzemēm, bet pastāvīgi dzīvo citās valstīs un gribētu atbraukt šeit. Jā, tieši tā. Daudzi ārzemēs dzīvojošie latvieši jau paspējuši apciemot Latviju un daudzi, protams, to vēl tikai plāno, bet, nu, kā zināms, ceļošana ierobežojumi, tāpēc šie plāni bieži vien arī tiek mainīti, bet pašizolācijas prasība ierodoties Latvijā no apvienotās karalistes, nu, īstenībā nav vienīgā bēda. Jo daudziem ir beidzies derīguma termiņš personu apliecinošajiem dokumentiem. Pie tam konsulārajai nodaļai Londonā nākas strādāt ievērojot dažādus COVID-19 ierobežojumus, tādēļ gribētāju ir daudz vairāk nekā nodaļu spēj apkalpot. Par šo problēmu no Londonas turpina mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Jau 6 gadus katru dienu pie Latvijas vēstniecības durvīm zvana vairāki cilvēki, kuri nav pievērsuši uzmanību informācijai, ka dokumentus kārtot jādodas uz konsulāro nodaļu, kas atrodas 10 minūšu gājienu attālumā. Pandēmijas dēļ konsulāts 2,5 mēnešus bija slēgts. Tādēļ gandrīz 2000 cilvēku palika bez nepieciešamajiem dokumentiem. Pie tam šobrīd ir ierobežots cilvēku skaits, ko drīkst vienlaicīgi pieņemt. Veidojam pierakstu vienu mēnesi uz priekšu, un elektroniskā sistēma katru rītu automātiski atver pierakstiem vienu dienu uz priekšu. Tā ir tā sistēma, kura darbojas šobrīd, un viņa priekš šī brīža apstākļiem ir optimāla. Kādēļ mēs nepierakstam uz ilgāku laiku uz priekšu? Tādēļ, ka šobrīd pastāv zināmi riski, ka būs otrais COVID-pandēmijas vilnis, kad var nākties atkal slēgt iestādi, un tad būs, protams, jādomā, ko darīt ar šiem garajiem pierakstiem uz priekšu. Ilgi nācās gaidīt, jo meklēju internetā, kā pieteikties, gan draugiem prasīju, un visu laiku rādīja, ka ir aizņemts, jo daudz cilvēku grib pieteikt pases. Tā gaidīju 2 mēnešus, un tieši šodien man beidzās pasitermiņš un uztaisīju jaunu. Tā kā paveicās man. No sākuma dēļ tā koronavīruss bija pagrūti, bet esam atradu to laiku, un šodien es esmu šeit. Un, jā. Tautieši interesējas par to, vai plānot izbraukumi ar mobilajām pasu darbstacijām arī uz attālākām vietām. Taču, diemžēl, pandēmijas laikā tas nav iespējams. Cilvēki, kuri dodas no vēstniecības šajos izbraukumos, tie ir tie paši cilvēki, kas darbojas un strādā vēstniecības konsulārajā nodaļā. Līdz ar to riski ir tieši tie paši, kādam no mums saslimstot, principā konsulārā nodaļa ir jāslēdz, un tas ir vismaz 14 dienu periods, kad mēs nevarēsim pieņemt apmeklētājus. Daudz cer, ka nederīgas pasas vietā viegli saņems atgriešanās apliecības, taču tās paredzētas tikai izņēmumu gadījumiem, ko vajadzēs pierādīt ar dokumentiem. Lielākoties šie ir gadījumi, kas ir saistīti ar no cilvēka neatkarīgiem apstākļiem. Tas, ja cilvēks ilgu laiku iepriekš ir nopircis lidmašīnas biļetes, labi zinot, ka tas būs laiks, kad beigsies ceļošanas dokumenta derīguma termiņš, tas tomēr ir vairāk vai mazāk saistīts ar paša cilvēka rīcību. Ne visi ir apmierināti tad, kad izrādās, ka likums nav viņa pusē. Tādēļ darbiniekiem nākas saskarties ar ļoti rūpju apmeklētāju attieksmi gan pa telefonu, gan sociālajos tīklos. Protams, ka tie ir absolūti izņēmumu gadījumi, bet viņi ir sāpīgi. Un arī mūsu konsulārie darbinieki strādā pirmām kārtām likuma ietvaros. Un visas darbības, visi dokumenti, ko viņi papildus lūdz, visi tie risinājumi, kurus viņi var piedāvāt kaut kādās situācijās vai arī nevar piedāvāt, tas viss ir pamatots likumā. Un tā nav tāda brīva izvēle šodien vēlos, tā rītdien es daru šādi, nē. Lielās rindas vēl garākas padara tie, kuri rezervē laiku, bet neierodas. Tādu ir ap 10%. Tādēļ vēstniecība ļoti lūdz padomāt par pārējiem un laicīgi atteikt, lai atbrīvoto laiku varētu izmantot kāds cits. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.